24. maijā Latvijā norisināsies nākamās Eiroparlamenta vēlēšanas, kurās Latvijas iedzīvotājiem būs iespēja izvirzīt 8 savus pārstāvis darbam Eiropas parlamentā nākamajos 5 gados. Ja mēs gribam noteikt, tad kādu politiku mums svarīgās jomās tad Eiropas līmenī tiek pieņemt, tad mums būs vienkārši jāizvēlas tādu politisko spēku pārstāvi, kas attiecīgi šīs mūsu intereses apmierina. Tā ir viena lieta, un otra lieta ir, kad ir būtiski pieaugusi arī Eiropas parlamenta loma tieši šīs Eiropas Savienības izpildvaras apstiprināšanā. Pat labā saskaņā arī ar Lisabonas līgumu Eiropas Savienības valstu līderiem piedāvājot šo Eiropas komisijas prezidenta amata kandidātu ir jāvadās pēc šiem Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātiem. Eiropas parlaments kopā ar ministru padomu pieņem direktīvas un regulas, kuras pēc aptuvenām aplēsēm ietekmē apmēram 80% no Latvijas likumiem. Taču tikai Eiropas parlaments ir tieši vēlēta institūcija. Pateicoties ievēlēto deputātu aktīvam darbam, arī līdzšinējā sasaukuma deputātiem izdevies panākt Latvijai labvēlīgus lēmumus. Faktiski šīs mūsu deputāti iespējas panākt sev labvēlīgu, Latvijai labvēlīgu lēmumu ir krietni lielākas, nekā varbūt cilvēkiem tas attiecīgi varētu šķist. Un, protams, kad visskaļākais piemērs, manuprāt, ir bijuši šī te lauksaimnieku atbalsta palielināšana, kur arī attiecīgi aktīvi lobējot šie, savu politisko grupu ietverošie, Latvijas un arī citu jauno dalībvalstu deputāti panāca tad mums labvēlīgus noteikumus. Latvijā Eiropas parlamenta vēlēšanās var balsot visi balstiesīgie Latvijas pilsoņi, kas sasnieguši 18 gadu vecumu. Lai piedalītos vēlēšanās, nepieciešama derīga pase vai identifikācijas karte. Vēlētājs varēs nobalsot tikai iecirknī, kurā viņš reģistrēts. Par to, kuru iecirkni sarakstā iekļauts, vēlētājs saņems vēstuli uz savu deklarēto dzīves vietu. Lai iecirkni nomainītu, ir iesniegums, ar iesniegumu jāvēršās pašvaldības dzīvesvietas deklarēšanas iestādē, jāņem līdz dokuments. Par citu personu šādu iesniegumu iesniegt nevar. Tomēr jau no pagājušā gada mēs piedāvājam arī tādu pakalpojumu sadarbībā ar iedzīvotāju reģistru, ka var mainīt iecirkni arī caur Latviju LV, tātad internetā. Iepriekšējās Eiropas parlamenta vēlēšanas Latvijā tika organizētas reizē ar pašvaldību vēlēšanām. Tajās piedalījās 53% balstiesīgo. Lai arī pašvaldību vēlēšanas visticamāk iepriekš bija aktivitāte veicinošs faktors, Arnis Cimders cer, ka aktivitāte šajās Eiropas parlamenta vēlēšanās veicinās plašāk iedzīvotāju izpratni par šo vēlēšanu nozīmīgumu.